mūsu reises kavējās. Mums ir vakar lidojums, tā kad Paulam ir jāiet drīz jāgulēt. So, nu, sola, ka būs tuvākās stundas laikā, varbūt arī nebūs lidmašīna. Kas vēl interesantī, jo mums Latvijā šodien bija plus 19, mēs braucam uz Barcelonu, kur man likās, ka būs vasara jau, bet šodien un visas pārējās dienas, mēs tad būsim līst, ir plus 14. Es nezinu, kas vēl mūs sagaida tik tāds foršs šajā ceļojumā. Pastāstīšu, kā mums vakar gāja. Es jau kaut kādu nedēļu vairāk domājām, vai mums ir jāgļas pārņemt līdz Paulu. Sākās ar to, ka vakar mums reizes kavējās. Mums ir pēdējais tā kā nakts reizes. Mums bija jāizbrauc, bija jau izbaigi paši saplānots, ka Pauls tieši pamēdīs un ies čučē. Daļ kavēšanās, protams, Paulam bija jāgļa lidostā, ratiņos. Tad, kad sākās visi iekāpšana, tad, protams, Pauls bija atkal jāceļ augšā un tas vienkārši bija murs, ka ir jāceļ guļošs bērns augšā, jāsaģēr, jo ārā ir augsts, kamēr tad ieslīdz lidmašīnē. Tad, kad mēs laimīgi tikām lidmašīnām, Pauls, protams, bija rītīgi sabijies. Nesapratu, kas vispār notiek, uz laiku raudāja. Apsēdāmies, dabūjām vietas, jo mēs lidojām Raineru, un Raineram tiek vispār laikam nomainījusies. Tā visa sistēma gan ar bagāžu, gan ar vietām, mūs ar vīru izmētāja burtisko visu lidmašīnu. Es sēdēju, man bija vieta pašā aizmugurē, vīram bija pašā priekšā, kamēr mēs vispār dabūjām cilvēku, kas ar mums bija gatavs apmainīties. Tā kā mēs bijām laimīgi jau apsēdušies visi un sagaidījuši pirmo paziņojumu no pilota. Pilots mums tāds paziņo, nu, sakarā ar to, ka Air France streiko, mums ir jāsēž ar aizslēgtām durvīm lidmašīnā 45 minūtes. Cerēsim, ka viss notiks gludi un ka mēs pēc tam 45 minūtēm pacelsim. Tas bija vienkārši murks. Ceļot ar bērnu ir forši, bet ir jārēķinās, ka var pamatīgi viss saiet dēlī un tad ir grūti. Man par viesnīcu īstenībā arī ir stāsts. Mēs vakar ielidojām precīzāk, atbraucām uz viesnīcu 2003. Naktī. Šitas īstenībā ir pirmais ceļojums, kur mēs neesam izīrējuši mašīnu, kur mēs esam izdomājuši, ka varbūt varētu pamēģināt tā kā sabiedrisko transportu un nu, kaut kā esam sev vispār šo ceļojumu tādu uztaisījuši vienu lielu piedzīvojumu, es tā jūtu, jo nekas vispār nenotiek tā kā pa diedziņu. Un jā, vakar mēs atbraucam uz viesnīcu, kas ir nu, blakus lidostai, ar domu, ka mēs naktī nekur nebraucam tālāk, lai Pauls var iet gulēt. Bet pats labākais ir tas, ka tā viesnīca, kur es bukoju, tā bija labākā viesnīca, kas ir tūmā. Bildēs iztījās stipri labāk. Nē, nu, no rīta viss izskatās, protams, daudz labāk, bet vakarā tas bija vienkārši, kur mēs esam, tad viss smird pēc tāda tā kā katlu telpas, sūkņu telpas, nu, tāds nepatīkams aromāts. Un pēc labākās mēs vakar ieejam savā numuriņā, un viss tas numuriņš tāds tumšs, un es pieeju pie galda, nolieku visus pasus, un es jūtu, ka es pasus uzlieku uz galda tādā pļak uz lāpjumā. Vakar laikam viņiem lija, viņiem griezta tecēja tajā numuriņā, tad mēs, protams, dabūjām visu numuriņu mainīt. Tā kā es ļoti gaidu, kas mūs sagaida tālāk. Es uznevaru. Autobusam sākās tāda dīvaina skaņa. Autobus vienkārši sāka stāties malā. Es biju pilnīgi pārliecināt, ka mēs mums būs jāmaina autobusu vai faktīvs. Un kā var šitā, nu kā var šitā sagatīties, ka visu laiku kaut kas notiek? Uz kuru? Es neplānot staigājam veikaliem. Mums nebija vispār šajā ceļojumā tas paredzēts. Jo vīrs autobusā aizmirsa jaku. Pauls vakar Paulam mēs aizmirsām cepuru lidmašīnā, tā kā burvīgi. Es atnācā paies uz riktīgu foršu. Wow! Veselīgo vediņu. Paulam īpašais. Rudolf biezinīts tika uzsildīts un pasniegts šķīvīša. Kā Pauls mums ēd no mājām vēstu.
Rūdolfiņu. Siltā. Siltā Barcelona. Paulam ir nezinu, cik daudz kārtas šals sapars. Mēs ejam tagad kalnā uz tiem bunkeriem skatīties visu Barcelonu no augšas. Ejam tālāk, Paulu, mums jānoķer autobus. Nu, kāds bija? Labs. Sildīt un mums atnes atpakaļ, tā kā Pāls jau ēd, un atnāk tas viesmīls un brāsts, ko mēs pasūtīsim. Mēs sakam, nu, ka mēs gribam tur kafiju. Nu, jā, kafijas mēs te nepasniedzam, te ir tā kā restorāns. Un, mēram, ja jūs gribat, jums ir jāiet ārā. Mēs sēžam, es saku, okei, okay, mēs tad iedosim Pāla paēst, un tad mēs iesim. Pāls paēd, Pāls, protams, sasmērē, tur viss iespējamās dekšas, viss šīs. Tā kā parši aizgājām, neko neapēdām, neko nesamaksājām. Tā vispār nesaprot, nu, okei, okay, ja tu esi restorānāts, var iedot kafiju, vai tu nevar? Kaut kāds apsaks neliels. Kā gan man Latvijā gribētos metro. Īstumā mēs tā secinājām, ka visizdevīgāk ir ceļot ar metro Barcelonā, bet arī autobusi nav slikti. Tad pastāstīs, kur mēs tiet ejam? Mēs ejam pēc manas jakas. Mēs ceram, ka šoferīts būs bijis tik laipts un atstājis to informācijas centrā savādāk. Tā žēl tomēr. Atstāja jaka autobusā un viss. Mēs būsim palikuši bez jakas. Mums iedot telefonu numurus, kur zvanīt rītdien. Nu, ja mēs jāku aizmirstām vakardienu un šodien viņi vēl joprojām nav, tad izstāst, ka viņi nebūs arī rītdien. Kā jauki. Ko redzēt, cik atšķirīgi tik ģērbjās cilvēki? Meitene pilnīgi plika, teiksim, lakus sievieti biezajā dūļu jākā. Turpinam ēst. Pāl, karsts. Pāls ēdā būs. Mums riktīgi sagribējās piciņu. Mēs šeit esam mūzikas namā. Kāds tad palaudē mūzikā? Katalānā. Gaida mums pēc stundas ir ekskursija. Tā, hostelīti, tu biji jauks, bet mums laiks doties mājās. Un īstenībā, kāpēc hostels? Mēs nekad nepaliekam hostelī, un tas nav tas tipiskais, ka jāgur tur ir divi stāvu gultās un jādala istabiņa ar vēl sešiem nepazīstamiem cilvēkiem. Bet vienkārši man likās personīgi Barcelona diezgan dārga,
Un šis bija variants, kas bija salīdzinājuši par pieņemamu cenu. Un ļoti tīrā istabiņa, iekšā arī pašiem savu tualetē, lielā gulta. Nu, neko vairāk nevar vēlēties un pie tam dzīvojām pašā centrā.